protams, kad priecīgs redzēt atkal meitenes šeit vienkopas, jo viena daļa jau spēlē ārzemēs un viena daļa ir palikusi Latvijā. Satikties, protams, kad ar viņām priecīgs esmu un viņām ir prieks atgriezties Latvijā un kopā būt Latvijas izlasē. Pagājušajā gadā mēs arī nespēlējam Baltijas kausu, tāpēc noteikti tas ir, kā saka, izaicinājums visām Baltijas komandām. Plus vēl viena komanda mums ir Fēru salas, bet noteikti emocijas ir tādas neaprakstošas. Tiešām liels prieks satikties ar meitenēm, ir daudz jaunas meitenes un pieredzējušas meitenes. Tiešām ir patīkami atkal būt kopā. Pirmkārt jau iegūt ceturto reizi pēc kārtas kausu mēs braucam. Jā. Otrais uzdevums ir sagatavoties kvalifikācijas turnīram, kurš startēs jau rudenī. Pēdējo triju gadu laikā mēs bijām pirmās un noteikti nekas nav mainījies. Es domāju, ka arī meitenēm ir tikai šis mērķis, tāpēc cīnīsimies līdz galam un ceru, ka tiksim pie Baltijas kausa. Gatavojamies ļoti nopietni šai cīņai, jo sen nebija tāda cīņa pret Lietuvas izlasi. Ir pazīstams pretinieks, bet noteikti futbols ir futbols. Vienmēr ir grūtāk, kad tu pazīsti savu pretinieku un tu gaidi varbūt arī vienu momentu, bet noteikti varbūt arī kāds cits moments. Kā parasti izlasē, diemžēl mums ir laika ierobežojums arī šoreiz. Jā, īs brīdis ir kopā un tu nepaspēji visam pievērst uzmanību, bet vairāk mēs cenšamies, protams, kad pievērsties tieši savam spēles stilam, ko mēs vēlamies redzēt. Jā, un, protams, kad otrs jau moments, ko mēs pētam pretinieks, tas var, protams, lietuvieši pētam. Salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, šis sastāvs ir vēl jaunāks. Ja mums iepriekšējā kvalifikācijas turnīrā mums bija vidējais vecums 22,5 gadi, tad es domāju, šis jau ir vēl jaunāks vecums. Jaunajai paaudzei ir jādot iespēju, jo kā tad viņas var citādāk parādīt sevi? Piespiedumājiņas kaut kādā mērā. Ir arī tā, ka jaunās meitenes aug un parāda lielāku konkurenci vecākajiem. Līdz ar to tiek dota iespēja viņām. Nu, un tā ir tā lielākā iespēja viņām, kur vispār izaugt, jā, un parādīt sevi uz lielās skatuves.